Re, viss ēters ir te! Nedaudz satraukti, taču arī gaidu pilni šodien mācības visā Latvijā sāka kara bēgļi no Ukrainas. Un tas nozīmē, ka ļoti daudzās klasēs pēc pavasara brīvlaika ir jauni klases biedri. Pirmā mācība diena Jelgavas Pārlielupes pamatskolā šodien bija diviem pirmskolas vecumbērniem un vēl 23 skolēniem no 1. Līdz 9. Klasē. Un plašāk Vits Anstrats reportāžā. Šis ir Danīls, puisēns no Ukrainas, un šī viņam ir pirmā diena Jelgavas Pārlielupes pamatskolas sagatavošanas grupiņā. Audzinātājs stāsta, ka kopā šajā grupā ir divi bērni no Ukrainas. Ja dienas sākumā viņi vēl uzlūkoti ar nelielu piesardzību, tad pusdienas laikā visi jau spēlējas kopā un ir kļuvuši par draugiem. Savukārt skolā jaunos skolēnus no rīta sagaidījuši klases audzinātāji, ar kuriem bērni un vecāki iepazinās brīvlaikā. Mēs šodien pirmo dienu devāmies uz skolu. Tagad esam 6. A klasē. Anna ir no Harkivas atnākusi pēc stundām pretim dēlam Jegoram. Viņš ļoti uztraucās, ļoti pārdzīvoja. Mūsu klases audzinātājiem mūs šeit sagaidīja. Teica, ka viss būs labi. Pat paņēma viņu aiz rokas. Es domāju, ka tiksim galā. Šis ir mans dēls Jegors. Kā pagāja pirmā diena? Lieliski! Ir jauni draugi? Da. Ir. Un kā tevi kopumā uzņēma? Vispār lieliski. Kā savējo? Šajā skolā bērni no Ukrainas iekļauti jau esošajās klasēs. Atsevišķas grupas viņiem neveidos, lai ātrāk sadraudzējas ar vienaudžiem un integrējas. Visiem, kas to vēlēsies, pēc stundām nodrošinās papildu latviešu valodas apmācības. Mācību grāmatas mums visas ir latviešu valodā. Tā tad būs... Jāiemācās un jāmācās bērniem latviešu valodu. Pagājušajā nedēļā, jau nākot uz mūsu skolu, bērni jau zināja pateikt latviski labdien un paldies! Lai atbalstītu kara bēgļu bērnus, valsts skolām izmaksājusi 50 eiro katram bērnam individuālo mācību līdzekļu iegādēji. Vēl 257 eiro tās saņems katru mēnesi par katru bērnu individuālo vajadzību nodrošināšanai. Papildu latviešu valodas, ukraiņu valodas nodarbībām, logopēda, psihologa vizītēm. Ar lielāko daļu mēs noteikti šo mācību gadu pabeigsim kopā. Ir kādas ģimenes, kas vēl pieņem lēmumu par to, ka varbūt mainīt dzīves vietas ar pašvaldībām. Ir arī atsevišķi gadījumi, kas informē mums par to, ka viņš šajā mācību gadā mācīsies attālināt Ukrainas skolās. Tāpat skolā darbu drīzumā sāks sākuma skolas skolotāja logopēde no Odesas, kas bērniem palīdzēs mācību procesā. Vita Anstratēnis Kupčs, Latvijas televīzija.